Laipni lūdzam apmācību kursā Eiropas rituālās virtuves digitālā prezentācija un saglabāšana. Otrais moduls – teorijas un prakses pamati, kā uzņemt fotogrāfiju ar mobīlo tālruni. Pamata un papildu iestatījumu – fotogrāfijas formāta viedtālruņos. Šīs nodarbības mērķis ir sniegt studentiem zināšanas par pamatu un papildu iestatījumiem fotogrāfiju uzņemšanā ar viedtālruni. Nodarbības noslēgumā studenti zinās galvenos paņēmienus viedtālruņa potenciāli izmantošanai. Mūsdienās tirgu ir simtiem viedtālruņu, no lētākajiem līdz dārgajiem. Izmaksas atbilst augstākai produkta un līdz ar to arī operētāja sistēmas un aprīkojuma, piemēram, objektīvu un fotosensoru kvalitātei. Mūsdienās, pateicoties viedtālruņiem, mēs varam uzņemt attēlus jebkurā laikā ar tam parocīgu ierīci. Viedtālruņa kamera darbojas tāpat kā jebkura cita kamera. Tā ir tie paši mehānismi un rīki. Sensors, aizvars, diafragma, objektīvs, fokuss, attēla stabilizators un tā tālāk. Atcerieties, ka pirms fotografēšanas ir rūpīgi jānotīra viedtālruņa objektīvi. Mūsdienu viedtālruņiem ir vairāk nekā viens fotoobjektīvs. Dažiem modeļiem ir pat 4 aizmugurējās kameras. Katrai no tām ir sava specifiska funkcija. Pirmais ir nepieciešams divreiz optiskajai tālummaiņai, otrais nodrošina platleņķa objektīvu panorāmas fotogrāfijām, trešais ir 5 megapikseļu dziļuma objektīvs un visbeidzot galvenais 24 megapikseļu objektīvs. Cik objektīvi ir jūsu viedtālrunim? Viedtālruņa atšķiras viens no otra, taču pamatfunkcijas un to iestatījumi būs ļoti līdzīgi. Viedtālruņiem ir daudzas automātiskās funkcijas, kas ļauj uzņemt fotogrāfijas atbilstošu situācijai, kuru vēlamies iemūžināt. Darbojoties ar kameru, ir iespēja iestatīt fotografēšanas režīmu. Tagad apskatīsim dažus no tiem, kas atrodami laba līmeņa viedtālrunī. Timelapse – iespēja ierakstīt kustību noteiktā laika periodā. Panorāmas režīmu lietojam, lai uzņemtu ainavas vai citas ainas panorāmas fotoattēlu. Slow motion – iespēja ierakstīt video ar palēninātas kustības efektu. Video ir video uzņemšanas režīms, foto attiecīgi attēlu uzņemšanas režīms. Portret režīms rada fotoattēliem lauka dziļuma efektu, identificējot attēlojamo seju. Nakts ainavas režīms ir noderīgs, lai iegūtu spilgtus attēlus pat tumsā. Visbeidzot, šajā piemērā ir arī pro režīms, kas ļauj atbloķēt iestatījumus, kuros mēs varam iestatīt viedtālruni tā, lai būtu iespēja apstrādāt fotogrāfijas ar RAW formātu, kas ir vispilnīgākais formāts, kas apkopo visus uzņemto attēlus un nodrošina augsta līmeņa pēcapstrādi. Iestatot fotografēšanas režīmu, mēs varam kontrolēt pamata elementus. Mēs varam iestatīt timeri, kas uzņem fotoattēlu pēc noteikta sekundžu daudzuma, kas ir noderīga funkcija, ja mums ir jāuzņem fotogrāfijas, kurās arī mēs paši vēlamies parādīties. Vēl viena ļoti svarīga funkcija ir zipspuldze. Mēs varam izlemt to neizmantot, iestatīt automātisko režīmu vai izlemt, ka zipspuldze tiek aktivizēta katrā kadrā. Zipspuldes izmantošana lielā mērā ir atkarīga no situācijas, kurā atrodamies, un nevienmēr tā ir optimālā izvēle. Vēl viens ļoti svarīgs iestatījums ir fotogrāfijas formāts, kādā to vēlamies uzņemt. Šajā piemērā mēs varam izvēlēties pilnekrāna formātu vai 4:3 formātu, vai tā saucamo kvadrātveida fotogrāfija ir 1:1. Tas ir formāts, ko izmanto piemēram sociālajā medijā Instagram. Visiem viedtālruņiem ir iespēja pietuvināt vai attālināt ainu, kur esam nolēmuši fotografēt. Šajā gadījumā mēs runājam par tālummaiņu un to norāda ar apzīmējumiem reiz 1, vai reiz 5, vai reiz 10, vai arī attiecīgi, cik reižu sižets ir palielināts salīdzinājumā ar oriģinālo fotoattēlu. Tomēr, kad nolemjam palielināt vai samazināt sižetu, ko fotografējam viedtālruni, ir ļoti svarīgi zināt, vai mums ir digitālā vai optiskā tālummaiņa. Patiesībā, ja mūsu kamerā ir digitālā tālummaiņa, viedtālrunis nedara neko citu, kā tikai palielina redzamo ainu, ievērojami pasliktinot attēla kvalitāti. Ja mums ir optiskā tālummaiņa, tas nozīmē, ka kameras objektīvs kustas, ļaujot jums palielināt fotoattēlu. Šis palielinājums neietekmē kadra digitālo daļu,
Tāpēc fotogrāfija saglabās tādu pašu izšķirtspēju, kāda ir oriģinālam. Viedtālruņi var radīt dažāda veida attēlus uzlabotā veidā, salīdzinot ar klasisko fotogrāfiju. Timelapse ir kinematogrāfiska tehnika, kur filma tiek veidota apstrādājot fotogrāfijas sēriju, kas uzņemta sākot no viena brīža un turpinot to plašā laika intervālā. Šo paņēmienu plaši izmanto dokumentālajās filmās par dabu, taču pateicoties modernajām tehnoloģijām, tā ir nonākusi arī mūsu jaunākās paaudzes viedtālruņos. Vēl viens uzlabots režīms iespējīgu fotoattēlu uzņemšanai ar mūsu viedtālruni ir panorāmas režīms. Arī šī tehnika cēlusies no klasiskās fotogrāfijas. Agrāk vairākas fotogrāfijas tika uzņemtas vienā plaknē, bet pārvietojot sižetu, un pēc tam tās tika ielīmētas pēcapstrādes procesā. Tagad ar mūsu viedtālruņiem mēs varam uzņemt fotoattēlus 270 grādos vai pat 360 grādos ar vienkāršu klikšķi. Svarīgākais šajā brīdī ir stabilas roku kustības un sakošana displejā redzamajiem norādījumiem. Formāti, ar kuriem tiek uzņemtas fotogrāfijas ar mūsu viedtālruņiem, ir zaudējuši savu sākotnējo nozīmi, proti nepieciešamību pēc fotogrāfiju drukāšanas. Digitālajā laikmatā ar viedtālruņu uzņemtajām fotogrāfijām pamatā notiek dalīšanās sociālajos tīklos, vai arī tie paliek telefona atmiņā vai datu mākonī. Tāpēc mūsu viedtālruņu formātus nosaka sociālie tīkli, jo īpaši Instagram, kurā ir apstiprināts 1:1 kvadrātveida formāts. Nesen parādījās arī stāstiem izmantotais 16:9 formāts, jeb pilnekrāna formāts. Parasti mūsu viedtālruņi uzņem attēlus 4:3 formātā. Tāpēc, kad mēs fotografējam, lai varētu saglabāt fotoattēlu tālrunī vai mākonī, mums vienkārši jāizvēlas starp 4:3 vai 16:9 formātu. Mums tikai jāpievērš uzmanību un jāiepazīst mūsu tālrunis, jo sensori jauda, ja tiem ir attiecība 4:3, diez vai dos labas fotogrāfijas formātā 16:9. Jānoskaidro, kāda ir pamata un papildu iestatījumi, ko var atrast savā viedtālrunī. Viedtālruņu modeļi ir daudz un dažādi, un arī ļoti atšķiras viens no otra. Kā vingrinājumu, pamatojoties uz šajā moduļu apgūto, mēs aicinām jūs izpētīt savu viedtālruni un atklāt tā potenciālu, praktizējot un fotografējot. Izklaidējieties! Tālākajos divos slaidos apskatīsim populārākos fotogrāfiju formātus. Kā pirmais ir JPEG, jeb Joint Photographic Experts Group. Plaši atbalstīts un izmantots tiešsaistē. Mazie izmēri padara to ļoti efektīvi. Tomēr saspiešana var būt problēma, un tas nav ideāli piemērots grafikai. Otrais PNG – paredzēts grafikai un plaši atbalstīts tiešsaistē. Atšķirībā no vairuma citu formātu var saglabāt caurspīdīgumu slāņus. Nav tik efektīvs kā JPEG un nav paredzēts reāliem attēliem, bet laba izvēle fotogrāfiju kompozīcijām. Trešais TIFF formāts ir lielisks, ja nepieciešama maksimāla attēla kvalitāte un arī derīgs arhivēšanas vajadzībām. Var saglabāt ar vai bez kvalitātes zudumiem, lai gan faila izmēra ir lielāka nekā līdzvērtīgiem JPEG failiem, kas padara to mazāk ideālu tiešsaistes attēlošanai. Kā nākumu apskatām HAPE formātu. Šis ir Apple patentētais formāts attēliem, kas uzņēmta izmantojot iPhone un iPad ierīces, kurās darbojas operētāja sistēma iOS 11 vai tās jaunākās versijas, un kas ir paredzētas attēlu iegūšanai JPEG kvalitāti, bet ar efektīvāku saspiešanu. Jārēķinās, ka šim ir ierobežots atbalsts ārpus Apple ekosistēmas. 5. RAW. Neapstrādāta viedtālruņa attēli, kas satur mobilā tālruņa kamerā uzņemtos datus. Ja jums ir Android, dodieties uz Pro iestatījumiem, lai fotografētu RAW formātā. Lai fotografētu RAW formātā iPhone tālrunī ir jāizmanto manuāla lietotne. VSCO ir bezmaksas lietotne, kas ļauj fotografēt RAW formātā. 6. SmartFrame. Interaktīvais attēlu formāts, kas paredzēts optimālai prezentācijai un drošībai tiešsaistē un lieliski piemērots grafikai, kurai nav nepieciešama caurspīdīguma kanāla saglabāšana. Viegli izmantojums, izmantojot skriptu ar atbalstu sīktāliem sociālajos medijos un meklētāju programmās. Daži padomi augstas kvalitātes attēlu iegūšanai. iPhone.
Ieslēdziet kameras iestatījumos režģa funkciju, lai pareizi kadrētu fotoattālus. Lai mainītu fokusu, turiet nospiestu pirkstu uz ekrānu, kuru vēlaties fokusēt, līdz tiek parādīts simbols AE AF lock. Lai pielāgotu ekspozīciju, vienreiz pieskrieties ekrānam, lai tiktu parādīts mazais saules simbols. Velciet šo simbolu uz augšu, lai palielinātu ekspozīciju, vai uz leju, lai samazinātu iedarbību. Android kameras lietotnes režīma izvēlnē meklējiet manuālo režīmu vai profesionālo režīmu. Ja neredzat manuālo režīmu, kameras lietotnē velciet uz augšu no ekrāna apakšdaļas. Tur var būt paslēpti manuālie iestatījumi. Eksperimentējiet ar mērīšanas ISO, slēdža ātrumu un baltā balansa pielāgošanu, lai redzētu, kas vislabāk atbilst jūsu studijas apgaismojumam. Megapikseļi nosaka digitālā attēla izšķirtspēju. Viens megapikselis ir vienāds ar 1 miljonu pikseļu attēlā. Vienkāršāk sakot, tas ir fotoattēla horizontālais piksels, kas reizināts ar tā vertikālo izmēru. Tāpat kā ar pikseļiem, jo augstāks ir megapikseļu skaits, jo labāk. Samsung Galaxy noklusējuma izšķirtspēja kamerā ar 12 megapikseļiem. Piemēram, Samsung Galaxy S8 ir 4032 pikseļu platumā un 3024 pikseļu augstumā, jeb 56×42 collis, ar augstāko izšķirtspēju jeb faktiskais izmērs. Attiecīgi 4032 reizes 3024, kas nozīmē 12.192.768 pikseļi vai 12 megapikseļi. iPhone kameras ar 8 megapikseļiem, piemēram iPhone 6, noklusējuma izšķirtspēja 3456 reiz 2304. Tātad tas ir 3456 pikseļus plats un 2304 pikseļus augsts, jeb 48 reiz 32 collis. Ar augstāko izšķirtspēju, jeb faktisko izmēru, 3456 reiz 2304, kas nozīmē 7.962.624 pikseļi vai 7,96 megapikseļi. Lai veiktu ekrāna šāviņu, vienlaicīgi nospiediet un turiet nospiestu ieslēgšanas pogu un skaļuma samazināšanas taustiņu. Neatlaidiet taustiņus, kamēr nedzirdat aizvara skaņu vai neredzat ekrāna mirgošanu. Ekrāna uzņēmums būs atrodams kalniņa galerijā. Lūk, kā vietu tālrunī varat uzņemt ekrāna uzņēmumu, ja tas nav ietverts noklusējuma režīmā. Vienlaicīgi nospiediet un turiet ieslēgšanas pogu un sākumu, jeb home pogu. Turiet nospiestus taustiņus, līdz dzirdat aizvara skaņu vai redzat, ka ekrāns mirgo. Arī šeit ekrāna uzņēmums būs atrodams tālrunī galerijā. Būtisks aspekts ir arī operatāra sistēma sadarība. Microsoft Windows Phone. Windows ir pazīstamākā un uzticamākā operatāra sistēma datoru pasaulē. Taču operatāra sistēma nav īpaši populāra mobilo sakaru lietotājiem, kur izmanto Android vai iOS. Windows Phone priekšrocības ir tādas, ka tas neaizņem daudz tālruņa atmiņas. Google Android. Izmantojot Google ietekmi, Android ir populārākā vietu tālruņa ražotāja lietotā operatāra sistēma. Vienkārša lietošana, milzīgās pielāgošanas iespējas un minimāli ierobežojumi raksturo Android. Turklāt jūs to varat iegūt ļoti lēti. Apple iPhone operatāra sistēma. Apple OS, ko izmanto tikai Apple ierīcēs, proti iPhone un iPad. Apple ir mazāk funkcija nekā Android, un tas mazāk reaģē uz citām platformām. Turklāt tas ir arī dārgāks. Uzlabāšanas vieta. Kas lielākoties ir iekšējā atmiņa. Iekšējā atmiņa galvenokārt izmanto Android, OM un lietotņu izstrādātāji, lai saglabātu sensitīvus failus un datus. Mērķis ir aizsargāt tos no netīša vai nejauša kaitējuma. Ir arī ārējā atmiņa, faktiski divu veidu ārējās atmiņas. Viena no tām ir atmiņas VSD kartes, kuras ievietojam manuāli. Šis ir populārākais ārējās atmiņas veids, ko saprot vairums vietu tālruņu lietotāji. Pēc šīs definīcijas mākoņkrāto, piemēram, Dropbox arī ir ārējā atmiņa. Akumulatora darbības laiks ir akumulatora veiktspējas un ilgmūžības mērs.
ko var kvantitatīvi noteikt vairākos veidos. Kā darbības laiku ar pilnu uzlādi, pēc tā, kā tu aplēsis ražotājs miliampēru stundās, vai kā uzlādes ciklu skaitu līdz kalpošanas laika beigām. Faktori, kas ietekmē akumulatora darbības laiku, ir akumulatora izmērs, displejs, tā izmērs, izšķirtspējas, pilktums, atjauninājumi, savienojumi, kas ir signāls, dati, bluetooth, wifi un atrašanās vietas pakalpojumi. Kamera, cita aparatūra, kā iFixit, piemēram, aktīvās lietotnes, GPS, Snapchat stock un pasīvās lietotnes. Kurs ir izveidots Erasmus Plus programmas finansētā Eurika projekta ietvaros. Paldies par uzmanību!